Kā tu esi pēdējais Halloween svinējis? Vai tu vispār kādreiz svinējis? Atnesāli. Es pēdējo reizi pat neatceros. Es nekad negāju ārā. Baigi staigāt, jo man tā kā neļauj baigi. Es kaut 1-2 reizes biju Halloweenos staigāt. Jā. Pa kuriem? Pa Rīgu vai ārpus? Jūrmal. Jūrmalā? Tur gan jau būtu diezgan tā... tu tā kā... Zin kā parasti privātmājās ir tās pogas pie sētām, pie ieejas. Jā. Un tad to zvani tā kā pie tās sētas gai, tur vēl kaut kāds reks kaut... Tad pirmkārt bija suņi. Jā, baigi suņi, daudz. jā. Tā kā tu ej garām, tu esi kaut kādā spoku kostīmā, vai ne? Kaut kāda maisiņa rokā. Jā. Tu jau tā tur neiedarēs tajā visā atmosfērā. Un tad tur vēl bija tie ķirbi, zin kā, parasti jau bērni nenociedās. Un 2 nedēļas iepriekšā, kad jau izgriezt, Jā. un tad nopuvuši jau, zin tādi flakani vienkārši stāv. Un tas reks, protams, arī rej virsū. Un tu zvani un bieži neceļ, jo visiem jau zēbal. Jā. Man bieži vien kaut kādos dzīvokļos, kur es dzīvoju, nāca tie kaut kādi bērni, man kauns, es nevaru vaļā. Man mamma var vaļā. Tu vajadzēja viņam kaļikas iedot nevis ponšus. Tas būtu crazy. Man tur iesūdzēt tiesādavu. Kurš? Kaļiku šitā uzraudzības iestāde. Nama pārvaldnieks. Nav pārvaldnieks man iesūdzēt. Tu saburoji bērns. Jā. Atceries, es nesen vienu labu ideju pateicu par to vitamīnu spēli. Vitamīnu spēli? Nu, tā kā, lai bišķi sev dzīvi padarīt jautrāku. Nopēc vitamīnus, piemēram, kādu. Nu, ne zīvieļu, jo viņas neizstāsta līdzīgas kaļikiem, bet, teiksim, marsiešus. Dinozaurs. Dinozaurus, jā. Un paņem nopēc vienu kaļiku un iemet iekšā un sakrati. Un tad katru rītu ēd vienu. Tu nezinās, vienu dienu būs laimīgā. Tieši tā, tu arī to var ar dažādām citām tabletēm, kas nav tikai kaļīgi. Jā. Piemēram, cienīts. Jebko, iemet kaut kādā magnīšu tie te. Magnīti jau, kas tur? Magnīšu ties tabletītēs iekšā. Magnīti tabletītēs. Jū. Un arī to zini, tā kā visu laiku muskuļu stīvi, tad ar magnīti. Jā. Tā. Pēkšņi muskuļi stīvi, bet ir baigi forši. Bet ir kaifs vismaz. Jā, bet ir kaifs. 31. oktobrs šodien un mums ir kāna birmes aliņš. Mēs pagājušos spūki aliņš. Jo viņš ir pirmkārt no Grieķijas. Tad mēs nezinām. Tātad mēs nekad neesam dzēruši tādu. No THC te rakstīts. 0% THC. Jūs nevarēsiet izlasīt, bet tur 0 THC rakstīts. Tas CBD ir? Es nezinu, bet rakstīts ir stevija. Fresh Kods hemp gejals? beer. Tad baigi švaki. Baigi švaki, ja kaut kā, nu labi. Es jau domāju, ka būs labāk, bet tūlī būs šis tā ASMR skaņa. Pirmkārt. Jā, bet nu šitie Halloween laiku, kas bija latviešiem? Ķekatas saucamās? Vai tas bija pavasarī? Ķekats, jā, bet tas bija, man šķiet, ka februārī ir ķekata laiks, jā. Tagad ir veļu laiks, jā. Kad ir jāatstāj ēdiens uz galda. Jā, priekš tiem spokiem? Jā, nu saviem tur. Saucamiem veļiem, jā. Ja tādu vispār eksistē, actually, nav īsti neviens zinātnis pierādījums. Ja kāds man reāli noliek pierādījums galdā, tikai tad es ticēšu. Source. Tas ir 4chan šies te. Pat ne 4chan. Jā, šis source. Aliņš. Nu, lūk, teikt, mēs ir DDR, kamēr Kārls lai Aliņu. Labs ir. Nu, tad par Halloweeniem. Es priecīgs Halloweenas saldumus vai izjaukosim. Nu, viņš tāds. Vienkārši parasts salus. Nu, bet tāds bišķi spicy. Viņš nav tāds tumšs, viņš tāds. Nu, zāles tur nejūtu. Es zinu, ko es jūtu hipsterālu. Jā. Es ar te, jā, kaut kas no brūža, kaut tā, kā sauc tā? IPA. IPA, jā, IPA sauc. IPA aliņš mēs tagad. Bet no tiem IPA aliņiem vienmēr ir tik sūdīgi. Raksta komentāros, kuram ir sūdīgi no IPA aliņa. Tas ir tāds sūdīgs alis, godīgi.
Visi tie kaut kādi kur vienmēr visi pārcentušies. Viņi tā kā beigās nav patīkami. Vienmēr sāp galva pēc viņiem. Tāpēc ir jādzer šis tip-top alus. 30 centiem pintē. Viņš vairāk nav tik lēts. Nu, bet vismaz tie ir simboliski, ko 60-70 centi. 60-70. Optima līnija. Optima līnija alus. Tu spridzināji tos te? Ar to optima līniju, to kurmi saucamo. Jā. Ugunskur arī bija labs efekts iemet. Iemet to miksli? Jā. Pēc kam ugunskurā? Tu esi ūdeņradis, viņš vēl aizdegās, viņš vēl tā kā liesmu liela ir. Jā? Nu jā. Es par to neiedomājos. Damn, tu stulbs esi. Fāk. Idiots. Es kā 7-8 gadu vecumā neiedomājos, ka tā varētu izdarīt. Es esmu stulbs. Bet es to darīju vēlāk, es to darīju kodos 10-12 gados. Nu, es diezgan ātri. Un arī tā bija tāda fun izklaide. Bet vienmēr bija tas te nostājs, ka kodam puisim norauj visus pirkstus nost. Jā, tev rādīja, man liekas, mēs jau bērnu dārzā skatījāmies, man liekas, tās filmas, kur reāli burtiski rādīja bērnus, kuriem tā kā nav roku vai nav kāja, kur viņi iebāzuši. Tas ir skolā rāda. Jā, kur viņi ir iebāzuši to roku tajā skapī. tie transformatori, tie iebāžu pirksti. Viens jautājums, jā, tā kā, ka vajag bērnus, protams, viņiem mācīja, ka nevajadzētu bāzt rokas tajos skapjos. Bet kas ir vēl labāks jautājums, kas no tā rodas vispār? Kāpēc viņš ir vaļā? Kāpēc viņš nav cieta? Kā vispār tiek pieļauts, ka tur var iebāzt roku? Es domāju, tas ir kaut kā tur. Viņam atlausts vaļā vai kas? Atlausts jau kaut kas drīzāk kaut kāds bombas, domāju, ka kaut kādu kaparu dabūs ārā no turienes. Cik bombas nav nostatušies? Kaparu meklējot. Bija jau kaut kāds Matkulē arī bija viens bombas, kas man šeit tie transformatori. Jā, nomira. Kas, jā. Nu, kā man šeit nav tā, ka tev prosti nosit tur aizdedzies. Nu, jā. Nu, tur vienkārši liela strāva. Tā ir Halloween nāve. Šī ir spooky nāve. Tu tā ar čomiem tā kaut ko saldums vai izjokot apkārt, un tu tāds, vai ielienam šajā skapī iekšā. Viss tā. Tur būs tā es to gribēju. Pīķa dāma. Jā. Pīķa dāma transformātora Baltā skapī. dāma, kas spokojās, ja nemaldos kaut tā Liepājas tajā cietumā vai kur. Zini, kur brūnā dāma spokojās. No, kur brūnā dāma? Jaunmoku pilī. Jā. Es atceros, ka tur bija ekskursija. Kod Atvesē, kad es vēl gāju, bija tā pirmā ekskursijas Jaunmoku pilī. Nu, es arī ar bērnu dārzā, ka mēs gājām. Varbūt. Bija ekskursijas Jaunmoku pilī. Tā ir tā, kas ir pie Tukuma? Jā, pēc Tukuma. Jā. Braucā pa ko Ventspils šosē. Jā. Jaunmoku pilī, brūnā drāma. Un visi gan jau, tur tiešām brūnā. Kāpēc viņa brūna? Es nezinu. Tas tāds sūdīgi dāma. Varbūt viņa bija melnā. Nē, melnā, nē. Latvijā nav melnā. Jā. Ja nu viens šis te grāfs Hercogs. Bija jau šī. Vai kurš šis? Nē, Jākaps Keitlers. Šim, jā, kur Zemgals Hercogs. Neatveda. Bija kaut kā tās kolonijas, un 100% no 200 melnē bija Latvijā, kamēr viņiem bija tās kolonijas. Bet viņš nav kaut kāds vēsturnieks, nezinu, viņi reāli atved vai nē? Vai šie kā atved? Jā. Nu, es domāju, ka jā. Vismaz kaut kā. Viņa jau uz Krieviju aizbrauc. Krievijā arī bija kaut kāda Etiopijas šķiet daudz. No Etiopijas, nezinu kāpēc. Es skatījos kaut kādu saistību ar Puškins, ir kaut kāds ceturdaļa melnais vai kāds. Jā, it kā. Allegedly. Nē, nu ir jau, ja mēs runājam par notiekošo Izraels un Palestīnas konfliktu, tad bija jau tas prikals, ka tie hamasieši esot Krievijā studējuši. Nu, visdrīzāk tā bija vienīgā valsts, kas pieņem palestīniešu. Nu, uz studijām un tā. Gan jau. Varētu būt. Un, protams, Latvijā ar tevu. Nu, ar tevu tur ir mikslis. Tur, ja kāds studē ar tevu, jūs varat aiziet uz to elektroinženierijas fakultāti. Tur iziet cauri. Tur bija tāda seja, ka tu esi minoritāte kā latvietis. Tur ir tikai starptautiski. Nu, tur ir ļoti daudz. Tur ir ļoti daudz, teiksim tā. Bailīgi. Jā, bet tur arī tā novērojama tāda segregācija savu veidu. Viņi ir savās klasēs tikai. Nav tā, ka tur ir... Nu, tāpēc, ka lielākā daļa tie, kas viņi ir angļu valodā runājošie. Un tad ir angļu valodas kurs un latviešu valodas. Jā. Tā kā nav jau tā, kā atdaužas tos te indieši. Jo tur ir ļoti daudz indieši. Pakistānieši. Un ļoti daudz turki.
Bet tie Tur. tajā Erasmus, nu, tie nav vienkārši, kas atbraukuši, tie Jā, un Erasmus. arī kaut kādi francūži arī tur pa vidu. Jo tu Kaut kādi pasties, Afrikāņi. es esmu redzējis, jā, kaut kāds francūšs. Kaut vāciet, vai tas bija francūši, es nezinu. Arī Bet viņš- vācieši. Bet viņš runāja kaut ko, tipa, es tā, wow, what is this language? Tur arī Japāņi daži ir. Man liekas, tur ir, Viens ir mūsu Jā? fakultātē. Mhm. varbūt paprasīt viņam kaut ko. nē, es redzēju šodien tādu kazahieti. Es nezinu, varbūt tā bija Turcija, bet es redzēju, nu, viņi izstījās pēc tādas mongolietas vai no Kazahijas tādas. Čurku tur redzēju. Tāda, jā, tā kā āziete, bet Čurka skaitās tāds tā kā žargons. čurka vai tad nebija vienkārši, nu jā, tas ir tāds žargons. Te jau es tā kā pateicu kaut ko insensitīvu tagad. Nu jā, principā tu esi cancelots. Jā. Es tā dažreiz padomāju, ja es izaugšu, vai ne, kad es izaugšu un es izmācīšos, kad es būšu miljonārs, man ir tik daudz materiāla, kuru var tagad vienkārši sijāt cauri un meklēt, ko es esmu pateicis. Jū, tur ir nebeidzami daudz munīcija. Jā. Mums abiem tagad. Mēs esam vienkārši tādā ziņā. Bet tas māca pirmkārt domāt līdzi tam, ko tu runā. Tas ir pirmkārt, un otrkārt nest atbildību par saviem vārdiem. Tā kā es domāju, tas tikai nāk par labu. Tas ir ļoti... Lai nav tā, ka tu tā kā pasaka kaut kādu tur šito te, ka tu esi pieaudzis kaut kādu stulbu lietu, un tu tā, nē, es nevaru savus vārdus atpakaļ. Tad nevajadzēja teikt. Pasako, Rinkēvičs ir tāds un tāds seksuāls. Viss sāk dirst virsū. Es tā negribēju teikt. Nē, nu, tas es pilnībā saprotu, no kurienes tu nāc, bet tāpat, ja kaut kādā nākotnes darba vietā tev atradīšu to podcastu, tev tāpat būs tā kā, uz to skatīsies citādāk. Vai no labās puses, vai nē, jau varbūt viņi senāk klausījās. Viņi būs tieši visi fani. Tur jau tu nekad nezini, kā būs. Nē, nu jā. Vai arī tas tiks uzskatīts kā plus, piemēram, es tieši strādāju kaut kādā Radio 5, teiksim. Vai arī, piemēram, tiesa kaut kāda autoinženierijas uzņēmumu strādāt, kad tu pabeidz. Un tur būs daudz meitenes, kas klausījās Traknuma podcastu, viņas tā kā fanos par tevi. Jā. Īpaši autoinženierijas uzņēmumos. Tieši tā. Tur ir daudz sekretārs, grāmatvedis. Grāmatvedis, sekretārs, kas vēl ir... Es pat nezinu, kas vēl varētu strādāt autoinženierijā. Viņš jau tagad bišķi seksīs. Un visi pārējie tā kā vīriešu dzimumu pārstāvji tur būs homoseksuāli. Un būs tāds, Tad es gribētu strādāt geju darbu vietā, kur tikai geji iet. Beigās tu pats pa geju paliksi. Jā, varbūt īstenībā tāpēc es vienkārši esmu dziļi sirdī gejs. Un es gribu tikt uz tādu vietu, kur ir tikai Tas geji. būtu tāds interesants eksperiments. Ielikt heteroseksuālu vīrieti, homoseksuāļu, teiksim tā, starpā. Uz ilgstošu laika periodu. Un tieši tā, un mēs atklātu, ka homoseksualitāte ir slimība. Būtu crazy. Tā kā mēs jau mums nošautu. Ņem savus vārdus atpakaļ. Jā, tas bija joks, tas nebija patiesība. Es vienkārši spekulēju. Tā bija hipotēze. Tieši tā. Jā. Tieši tā. Un mēs kā, teiksim, tā izglītot cilvēku zinām, ka tā ir vienkārši hipotēze, nevis kaut kāds, teiksim, statement. Bet runājot par Halloweeniem, mums tagad ir spooky sezona. Es biju šim drabu citreiz sēžot mājās no bailēm. Bet, zini kā, ir tie segmenti, vienmēr ir, ka gan katrs otrais ies Joe Rogan podkāstā, viņam jautā, vai tic kādam jetijam vai kam. Jā. Un tagad man tā rodas jautājums, kuriem kriptīdiem, kuri tev patīk? Nosauc pāris piemērus. Piemēram, jetijs, Mothman. Bigfoots. Nu, tas ir tas pats jetijs un Bigfoots. Mothman. Skinwalker, vēl tas bija sanāk prikals. Nu, vēl ir tas te Lohnes briespons. Fejas, elfi. Rūķi, gnoms, rūķīts. Es rūķīšu. Es arī, vai arī zobu feja ir īstībā. Labāks jautājums, kuriem tu gribētu, teiksim, ticēt? Godīgi tam pašam jetiem, jo tas šeit ir tik stilīgi. Tas liels mērķis staigā pa mežu. Un tad viens fuiks viņu nofušē vienkārši. Vienkārši tīri tā, zinu, lai būtu interesantāks. Pieredze mežā. Bet kas ir vēl interesantāks? Un mēs varam atgriezties pie tā, kā mēs gribētu ticēt. Kā mēs ticam, bet kas ir interesantāks, kā ir radušies šitie nostāsti. Jā, viens ir vienkārši tīri pasaka, ko tu izdomā. Bet, piemēram, pa Lohnes briesponi, es neesmu papētījis dziļāk, bet arī par tādām parādībām, tā kā, kas ir more likely.
Tas ir Loknis briesmonis, vienkārši milzīgs kaut kāds briesmonis, kas vispār neatbilst nekam, kas šeit ir mūsu pasaules. Vai arī vienkārši, teiksim, kaut kāda liela zivs. Es domāju, ka tas drīzāk bija kaut kāds sen atpakaļ, kad cilvēki tur tikko atnāca ap to ezeru apdzīvot. Jā. Tur bija kaut kāds drīzāk koks iekrits, kurš kaut kādā veidā nogrim dziļāk un izstījās kā galva un viss kaut kas tāds. Nu, zinu, Jā, bet viņi jau, labi, es neesmu lasījis tieši tos te, bet man liekas, tur bija vairāk tā kā hodīns, tā kā notikumi. Un pa Yeti, ja godīgi, es nezinu, jo tie nostāsti par tom Yetis ir vietās, kur dabiski vispār nav mērkaķi. Bet kas viņš ir mērkaķis? Tā kā mērkaķis liels, jā. Tā kā gorilu staigājoši. Jā. Kaut 3 metrīgi gorilu pa mežu staigā. Tas ir burtiski. Kur pūkaņu meži? Jetīs. Šitā ziedoņu dārs tur staigā Yetis. Es nezinu, kurienes rodas Yetis, piemēram. Kāds varētu būt loģisks izskaidrojums tam nostāstam? No kuras valsts, teiksim tā? No vairākām, cik es saprotu. No indiāņu, no nepāliešu un kaut kur, nu, kur ir kalni un kur ir meži. Kur kalni? Kalnains mežs. Kaut kā tā. Parasti tur ir. Nu, tad jāstāsta ir, kādi dzīvnieki tur ir dzīvojuši, kādas dabas parādības tur ir. Kas varētu likt domāt cilvēkiem, ka kaut kas tāds pastāv? Kas var izstīties pēc kaut kā tāda? Yetis. Vienkārši Yetis. Nu, mēs varam, jā, beigās mēs vienkārši nonāksim pie tā, ka Yetis pastāv. Un kas vēl tāds? Yetis. Megalodons vēl tā kā. Jā. Tā Nu, bet tas gigantiskā jau it kā pastāvēja. Pastāvēja, jā? Tas tā kā dinozauru Bet haizivs. cilvēki tic, ka pastāv vēl. Es vēl redzēju Jā. kādu TikTok, kur bija kaut kāds purns Google Maps prosti iepis iekšā. Un tur bija kaut kāda maziņš tāds 3 stūrīts okeānā. Nu, kas izties pēc haizivs. Kas megalodons. Viņš ir kaut kāds it kā 100 metru garš. Bet, nu, es nezinu, vai tā ir patiesība, vai ne? Nu, cik ir vislielākā tā haizivs tagad uz šo mirkli? Tā baltā haizivs, ne? Es nezinu, Tas cik Great metri. White? Jā. Bet es nezinu, cik viņi ir metrus gara. Es zinu, ka valas ir 11 man šeit. Tikai 11? Tas ir daudz. Man liekas 100. 100 Vai jau tad nebija bišķi, 100? Nē. Tas fact check. Nē, valsts kaut 11 metri. Yeah. Nu, padomā, 11 metri jau ir 5 stāvu māja. Nu jā. Nu, jā, tā, 100 metri, tad Nu jā, 100 bišķi pa daudz, es gribēju šeit tā pārspēt. kā tā viena akropols eja 100 metri. Nu? Humpback whale, nē, blue whale 23 līdz 24. Baļā. Tad tas 10 stāv māja. Tad tas ir bišķi palielu manai. Fuj, tā. Nē, paga. Pa, Nē, nu kā, viens stāvs, man liekas, ir 2,5 metri. Jā. Nu tā tad Un reāli tur ir 10 stāv māja. 24. Jā. Nu, teiksim 25. Jā, teiksim 25. Tad 10 stāvu māja. Iedomājies. Domājies. Un Kaugros ir 9 stāv mājas. Tas salīdzina. Kur, jā, Rīgā, kur ir 10 stāv mājas. Nav tāds 10 stāv. Ir vai Jaunajā 10 stāv? teikā. Jā? Tur ir tā vairāk pa Nē, 10. nu ir vairāk, jā, bet kur ir tieši 10 stāv. Ir 12 stāvu tie pļaviniekos. Nu jā. Purciemā. 10 stāv, man liekas, nav tādu. Un tad vēl ir tas, ja runāju par jūras būtnēm, tas giant squid. Nu, bet tas arī ir īsti. Bet tas ir īsts. Jā. Tas ir senāk tik neticēja tam nostās. Ja zini, kā kartēs, tur vecajās kartēs, Jā. kaut kāds liels kaut kādu uzbrukus, tie mošķi. Jā. Bet tas squid ir īsts. Jo tur, kad tie lielie vaļi arī kaujās tiem Jā, tas kalmāriem. sperm whale. Jā. Viņš kaujās, kad tas valsts nomirst, viņš izskalojās ārā, var redzēt tās rētas, kur viņš ir kāvies ar to. Kāpēc viņi kaujas? Es nezinu, tas ir tāpat kā šitie te, Tas tā kā Pieņemsim- kāpēc tusā fuika rubās. kā sauc, bauskarto tā iecau. Tas pats Tas ir vienkārši. burtiski pats. Es nezinu, kurš ir Kāds valsts un iemesls kalmārs. ir kauties tev ar viņu? Prikols. Bija tas YouTube kanāls, tas Real Life Lore. Varbūt zinu. Kroč vienkārši, kur viņš tā kā taisīja tādas animācijas un paskaidroja tādas fascinating things. Man šeit es esmu dzirdējis faktčekoši, bet turpina. Nu, vienkārši Real Life Lore. Un viņam bija video, es neatceru vai pa vaļiem vai pa tiem kalmāriem, bet lūk, viņiem atpazīst. Man internets nav datorā. Fuj, tā fāk. Bet, nu, fakts tāds, kad viņš stāstīja, ka tur katru sekundi notiek kaut kādi 3 kautiņoti šitie te cīņas starp tiem sperm whales un tiem giant squids.
Ja tu mēs kaut kur tagad kilometru zem ūdens, viņi tur vienkārši rūbās. Bet tas ir kautiņš, ko es gribētu redzēt. Un atceries, tur viss tumšs ir. Jā, viņi vienkārši tumsā. Kaujās, Tā kā tumsā. izslēdz tagad gaismu, vienkārši sākam kaut Ir tā kā The Flow izslēdz gaismu, sāks rubīties. Nē, tā kā izslēdz gaismu un iemet pulī tā kā stikla šito te krūzi kaut kādu. Bret, tu man draudzēji pa galvu trāpīji. Un izslēdz mūžu. Un tā kā tu dzirdi, tā kā tas spunis kādu citu jau sit. Jā. Un tu Bet vēl tādā neesi ziņā iesaisties. iedomājies, ja tur notiek kaut kāda avārija un pazūd visa elektrība. Un visiem ir jānokļūst uzreiz tā kā ārā. Nu, sāksim ar to, ka es sāktu visu grūstīt un pirmais skriet. Jā, sāksim ar to. Un pēc tam Jo es netaisos nomirt The Flow. Es netaisos dot priekšroku kaut kādam Renāram, kuri bija 37 gadi. Vai Viņš kaut iet kādam The Flow. Laitskinam. Jā, bet Laitskinam arī nē. Vienīgais, kam es dotu priekšroku, es domāju, tiem apsargiem. Jā. Jo viņi ir īstie varoji. Jā, cik reizes viņi nav man palīdzējuši. Nekad nav palīdzējuši īstenībā. Es nezinu, ko viņi man varētu palīdzēt. Vai ko. Mums ir dāfigāliņš. Viņš tev ir sadalīts diviem. Jā, sadalīsim. Stop! Nekas nav labāks par Šis nav. CBD Nepazīst. jāliņu. Nu jā, Grieķijā viņi nav tā kā attīstīti. Viņi tur uz zemes met. Tā kā cīgpaku uz zemes, jā. Tieši tā. Bet es nesaprotu, tas depozīts man šeit ir pasliktinājis problēmu Latvijā. Jo tagad ir, zini kā, tad ir visi plasmas pa bišķiņam pa visurieni. Bet tagad viņus visi vienā čupā. Jā. Tas tāpat kā uz ēdienu. Iedomājies, tu uzmet, piemēram, ēdam karotu ar sāli uz savas gaļas gabalu, uz vienu vietu, vai tu pa visurieni. Jā. Vieglāk sagramot. Mēs varētu veikt ekoterorismu aktus. Mēs varētu spridzināt ar spridzekļiem tos depozītu punktus. Iedomājies? Un tā kā, zini, alus nodaļā, kur depozīta tās pudeles vienkārši ar roku tā nogāzt nostries. Lai iet zudumā. Lai tikai uzņēmumu, lai bet arī nevienam netiek. depozīts. Lai nevienam netiek. Un šās te, viss tās Red Bull un šās te kolas buņģiņas visu tā kā paņem, tā kā lēkā viņam sadalās. Jā. Tu paklop nokrīt. Kods vīna pudeles. Vienkārši tos skapjus gāst. Kodā Viss. maksimā tos skapjus vienkārši gāst nos. Vienkārši visi iznīcināt. Mēs varam Višī, bet višī nē. Ko? Višī. Visi? Atceries tas siļķis. Tas ražotājs višī. Bet viņam jau nav nekas depozītā. Jā, tad jau tas ir. Nē, es tikai gribēju teikt, višī vajag patāpīt. Jā. Viņa produkciju mēs nopirksim. Pēc šiem aktiem, Un tu īsumā tiernēs, kas sekos. Halloween sieļķis uzēst. Tev vēl ir laiks paspēt uz veiko pēc siļķiem. Mierīgi, es gribu Halloween Kad tu pēdējais siļķēdi? Sen atpakaļ. Nē, es siļķēdzi? Kam Es on? neesmu kaut kā, man nav sagadījies, bet īstenībā gribētos tādu garšīgu sīķi. Nē, normāli, kā klasiskais kartupelītis skrējums, kaut kāds piespienis Nu, varbūt. piespiens, Jā, kartupels un siļķīt. jā. Un tad vēl klāt varētu. Kurš to izdomāja vispār? Tur jābūt tādam tā kā, nu, lai gan tas arī ir tā kā, kas latviešiem visu mūžu bijis pieejams. Biespiens kartupeļi, nu. Gastronomiskās izvērtības kādam bija. Viņš to visu Kas tad bija piefiksē. pirms kartupeļiem? Jo Krievi jau kartupeļus ieveda vai kur? Nē, Eiropa, tā kā, kurš iet Spāņi ieved. Jā. Nu, jā. Krievija. My bad, bro. Jā, nē, tāds kaut Šeit tā kā aplamis teiciens vienkārši. Fuj, tā Krievi jau to Jā. ir. Latvija. Tāpēc, kad viņi tur tas cārs dzēra to šņabi, kartupeļu kaut kādu siltu. Nē, šņabi jau no graudiem taisīja. Un latvieši vēd tos te putrājumus visu laiku iepriekš. Tā kā Nu, jā. zīņus, šos graudus, Un grīķus, kad tad grūtus. kartupeļi parādījās? Man šeit kaut kādā 16. 17. gadsimtā Eiropā. Tas diezgan nesen. Jop. Un ko tad tās ciltis ēda? Kurus? Nu, senie dievturi. Nu, Latvijas tā kā tu pirmsteči. domā, te kurši un Jā, te- jā. Nu, es saku, tos grīķus, grūbus, graudus. Tie lieli picis, bro. Jā, viņi bija mīkstē. Jo tā kā personīgi uzprisam, kuram tādam Normāli, džekam, fuj. kuram ir Latvijas tetojums, viņš ēd tā kā grūbus, viņš teiks, fuj. Jā. Bet kartupels ir safe. Jā, kartupels kā Mums nice. vajag noliekt kartupeli Vai tas Latvijā. fortune, tas pals frikadēlis far superior.
Bija viens Pauls Fortunā, kur čels argumentēja, ka kebabs tas ir vienkārši zem katras kritikas, un ka frikadēl tas ir kaut kas vienkārši. Bet frikadēl arī turku. Kurš? Turku? Jā, tur bija kaut kas tāds, ka kaut kāds Zviedrijas karalim iegaršojās, kamēr viņš bija kaut kur ceļoja pa pasauli. Yeah. Viņš bija Turcijā, viņš kā gaļas bumbas uzēja. Tur viņš no turienes. Frikadēl ir ļoti superior. Ko tu tur? Ar fidžetoju. Dabūja fidget cube. Nē, tāpēc, ka ir vienkārši kotlets, ir garšīgs. Paši pa sevi. Pēc kotleti ir burgers, frikadeļu zupa, frikadēl vienkārši. Frikadēl. Jā. Kur vēl maltā gaļa. Tīteņos tā ir maltā gaļa. Gaļa ir visur. Bet maltā gaļa. Tieši Maltā. Jā. Maltā gaļa Maltā. Jā. Šeit pa Flotskī, pastais maltā gaļa. Jā, pa Flotskī, jā. Tas gan ir krievēdnieks, man liekas. Man šķiet, ka tas ir vienkārši tā kā... Tu vienkārši visu apgāzīji. Mums viss beigsies. Tas ir šis struggle food. Jā. Struggle food. Tā ir. Bet tā kā, kad tu uztaisi tos makaronus ar to, tad tu trēk kaut kādu konzervu gaļu. Bet ir labi. Jā, ir labi, jā. Bet tikai uz to brīdi. Jā. Pēc tam sāks tā nožēla lielā. Labi. Man tā ir. Es kaut kā uztaisīju pats pa Flotskī mājās. Ir nice. Tu uztaisīji? Jā. Tur jau viņš īstumā iznāk, es izrēķināju. Viņš ļoti lēdi iznāk, man liekas. Visas sastāvdaļas kopā, tu samaksā tikpat daudz, pat tā kā divām, pat reāli pat 3-4 porcijām. Tu samaksā tik daudz kā Rimčikā, tas svaramais, tie trauciņā. Gatavs, iepakos, 3 eiro. Es dabūju pa kaut 2,70. Uztaisīja pa Flotskī 4 maltītēm. Tas ir ļoti lēti. Jo, labi, man makaroni bija mājās, bet, gaļa, burkāns, sīpols, kaut kāds garšvielas, ķiploks. Gaļu var pirkt maltu, vai arī var iet to ceļu, to konzervu ceļu. Tad tu būs trekna baigi tāda. Bet, to dažreiz arī baigi. Tieši tā. Šies tā kā šies Krievijas un Latvijas MRE ir vienkārši konservpūļus. Amerikā ko stilīgi, tu tur ielai to ūdeni, tad tur sāk uzsiltināt silda elements. Spirta tablets kaut kāds. Tad tu tur uzliec tā kaut kāds tur rīsi kaut kāds, kuskus tev ir pusdienās. Mums vienkārši ir kā sās tā turista brokas, kā bija? Kā sās tā? Jā. Tā teikt. Sausās. Kā bija Suhoj pajok? Jā. Sausās. Tu vēl to spirtu dedzini, to sauso. Uzlaicis kaut skārda rāmīšu tādu tur. Jā. MRE. MRE. Nekāds būtu latviski. Meal ready. Maltīt gatavēšanai. MGE. Maltīt gatavē MGE. MGE? Latvijas MGE. Varētu uztaisīt teistēs Latvijas MGE. Tas ir tāds YouTube pirmsākumi. MRE teistēs. Bet tikai tāda, mums vajag tāda ekstrēma, mums vajag aiziet uz mežu. Aizdzināt uguns un tur to darīt. Bet baigi tā kā sevi tādā bīstamā pozīcijā nolikt. Tā kā mums vajag apmaldīties mežā. Bīstamā uz A9 Uzsāk teist to tā kā MGE. Nē, mēs varētu uz Jūrmalens, kur ir tā sadalošā josla. Tā tur vienkārši tā kā mēs mēģinām aizdzināt, bet mašīna par gramu nodzēst. Un tad ar rokām mēs tā turam apkārt sieniņu uztaisam. Un uztaisam. Es skatījos, ir kaut kāds YouTuberis, kurš tā kā taisa vienkārši camping, tā kā šitos prikols. Un tad tur viņam bija no sākuma bija camping in a car, in a parking lot. Tur bija kaut kādās tādās interesantās vietās. Un tad jau uz beigām aizgāja kā camping in a roundabout. Tā kā zini, vienkārši aplīpa vidu, kur ir kaut kāda zīme vai vienkārši var paslēpties. Viņš tur, tad viņš kaut kādās zīmēs random, tā kā kempoja, zini, tās lielās zīmes tur vidū ķipa noslēpās. Un šitā palika pa nakti vienkārši tādās vietās. Mums arī vajadzētu camping podcastu uztaisīt. Bet tāda, ka mēs tā kā paliekam pa nakti kaut kur mežā. Zini, mēs kaut kādu paņemam to plēvi, kur mēs parklam pāris triķim. Uzaisim tur ugunskura un tur guļam maisos. Jā. Tad spūkī. Jā. Bet no to kempingu tur vajag būt iekšā tajā, lai tas būtu pirmkārt patīkami.
Pirmkārt, arī ekipējums normāls jāspēr. Jā. Labi guļamais, tie matricīši. Jā, un ja tu netaisies darīt to regulāri, nu tas ir dārgi. Ja tu baigi esi insulēt, Bet, ja mēs to darām, tev ir gaisa, vai ne? Mēs varam dzeņus šaudīt. Jā. Ko dzēni? Viņš sarkanajā grāmatā, ja pofīgi. Jebko, kas ir ēdams. Jā. Ko tu pilni? Sēņotājs iet caur mežu, visi šaujam, visi pēc kārtas. Varētu īsmā. Bet man vienīgais vienmēr uztrauc tas, ka kaut kāds koks uzgāzīsies virsū. Nu, koks vēl tā mazākais, bet tagad, kas man tagad sāk uztraukt, kad lāča var būt. Labi, tie parastie brūnē, jā. Tas nav nekāds grizzly lācis. Nu, polārlācis jau ir bīstamākais. Nu, labi, kur tas polārlācis? Paies 10 gadi globālā sasilšana vecīt. Meža parkā. Golfs traumas vairāk netecēs tur, kur tā, ka viss te būs tā kā Kanādā. Būs grizzly lāči te. Nu, bet fakts tāds, jā, kad iespējams tur tā kā kaut ko čilo, kaut kādu tur cep kaut kādu marshmallow, un pēkšņi kaut kāds šis te, kā sauc to multeni, mašai, medveģi, kaut kāds medveģi tev atnāk, ko... Medveģevs atnāk. Jā, medveģevs, kaut ko ušķi, Nē, viņš atnāk, un tad tā kā, zini tos Krievu, tos video, kur viņi ir ietrenējuši to lāci. Braukt ar to riteni un rādīt šito te. Viņš sāk. Mēs visi smējamies. Mēs smējamies un tur tā kā, zini, kur ir tas te ieraksts, kur to vīriet apēd lācis? Jā, to. Tā mums, tur dzir, kā mēs smējamies. Tu medveģi kaut ko, tur sāk kaut krievis runāt. Viņš vienkārši pēkšņi dzir, kā mēs vienkārši saplost. Jā. Last scene šis te. Bet nē, tas būtu bad ending. Tas tāds the podcast game ending. Tu var izvēlēties. Vai tas lācis atnāk un mēs pasmējamies, viņš parāda tā kā Hanā un pabraukā ar vienriteni. Tas ir šis te game of life. Jā. Tas ir pozitīvās beigas. Bet negatīvās, ka viņš mūs apēd. Un mēs mirstam, protams. Jā, mēs nepaliekam, mēs paliekam unalive. Jā. Tas ir tāds pusijās veids, kā teikt, ja padāja. Bet tu nedrīkst vienkārši teikt kaut kādās YouTube. Jā, true. Redditā tas ir trigger warning. TW. Jā, TW. Mums arī vajadzētu likt TW. Jā, man liekas, mums pie katrs vajadzētu teikt TW. Ko es homophobic, misogynist. Ko mēs varētu pateikt? TW. Pediņš. Es pateicu TW. Viss safe. Kā es tā kā saki, tu trigger warningā iekļauj kaut ko, kas triggero cilvēkus. Es teicu trigger warning un tikai tad es pateicu. Viss safe. Viss varēja sagatavot. Nē, bet parasti jau Redditā bija tā, ka pasaka trigger warning un tad paskairo, kas būs tajā trigger warning. Tā kā talking about this and that. Bet, bet tu tik un tā pasaki to. Nu jā, tu uzreiz pasaki un cilvēki jau jūtas nedaudz aizskart, kur varbūt jūs aizskart. Tu pasaki trigger warning, N-vārdu vienkārši. Kā būtu plātis trigger warning? Aizskaršanas brīdinājums. Man šeit kaut kas tāds. Nu kā tu triggeri nosaukt citādā? Aizskart. Jā. Aizskaršanas brīdinājums. Izklausās ļoti vācisks tāds termins. Aizskaršanas brīdinājums. Jā. Was ist das? Was ist das? EW. Achtung. Achtung, mums vajag, zinu, ko es to tēmu. Porņukus mums vajag, zinu kā, visi tie YouTuberi kaut smoši bija spāniski. Spāniski? Jā, smoši bija L smoši, viņi sauc. Jā? Un mums vajag arī tādu, mums vajag L treknums kaut ko štādu uztaisīt. Pārdublēt spāniski visu. Jā. Un likt iekšā YouTube'ā. Es domāju, mums būs nenormāli daudz skatījumu no mūsu. Mēs patikt kaut kādiem spāņiem. Es domāju, meksikāņiem vairāk. Mēs jau tādi latvieši, nevienam jau nepatīk latvieši pasaulē. Pakal mēs būtu eksotiski tiem meksikāņiem. Jā. Two white boys. Two gringos. Two gringo. Es redzētu to kaut ko. Šito te, kaut kas vēl valoda. Kas ir vēl tāda valoda, kur latvieši, precīzāk, kultūra, kur latvieši sadarētu ārpus Eiropas? Ar ko sadarētu, jā? Ka tā kā būtu kaut kas kopīgs, bet lai nebūtu vienkārši eiropieši. Protams, ar kaut kādiem krieviem. Nevis netējuši ar krieviem, bet apkrievīgi tie. Jā, bet tas arī tie pašā. Ar Gruziju. Es esmu dzirdējis, ka ļoti Gruziņiem nenormāli patīk latvieši. Tas es tā dzirdējis, bet viņiem patīk visi, man liekas. Viņi ļoti tādi atvērti cilvēki. Jā.
Viņi vīni vienkārši dzer, tāpēc viņiem viss patīk. Jā, to čaču kaut kādu. Pēc tā čača arī bišķi pat traki, zin kā. Jā, viņu kaut ko dzērāja. Nu, bišķi pārspēlē tiem alkoholiem. Nu. Jā, es nebraukšu Gruziju, jo tur viss ir alkoholi. Jā, man nepatīk. Es uzreiz atsakos braukt uz Gruziju, nē, paldies. Jā, nē, paldies. Man piedāvāja ar Baltiku Stibulisī pa 5 eiro. Nē, paldies. Es atsakos. Pa 5 eiro turp un atpakaļ. Nu, paldies. Bet uz Berlīnu pa 120 vienā virzienā. Tur gan varētu. Tu jau zini, ar kaut kādu Lufthansa uz Berlīnu. Jā, biznesa klasē. Un vienīgā lieta, kas tur bez maksas, ir viens dzēriens. Jā, tev ielai pirms tā kā pacēlis kaut kādu atšālējušos ūdeni. Man būs gāzats ūdens, lūdzu. Tu samaksāji pa biznesu. Un tad tev ir 50% atlaid uz ēdienu. Jā. Un baigi labi. Vēl labāks airlines nav bijis. Vēl labāk pieredze man nav bijis lidojot ar lidmašīnu. Jā. Pēc man tas poļu airlines vēl projām nav atbildējis. Viņš jau nekad neatbildēs. Man arī tāds sajūta. Bet tas ir nelegāli. Tas ir nelegāli. Nu, tur, es parunāju ar to fuju, kas ar to nodarbojās. Viņš teica, ka, nu, ja viņi neatbild, tā kā viņš uzrakstīs, viņš uzrakstīja par to incidentu. Un tad ja ja kāds nezinu, man vienkārši cancelēja lidojumu. Lūk, es uzrakstīju no sākuma viņiem, pieprasīju to kompensāciju. Viņi vienkārši man noignorēja, vienkārši neatbildēja. Tad es paprasīju kaut vienam čalim, kurš tā kā zina, kā to darīt. Viņš uzrakstīja, un tagad es gaidu. Bet viņš teica, ja viņi vēl viņam neatbild, tad var vērsties tajā poļu PTAC, tajā patērētāja tiesību aizsardzības centrā. Un tur vajadzētu palikt. Bet arī tas tāds. Viņi nospēlē uz to, ka vienkārši tev paliek... tu nospļaujies vienkārši tādu, labi, kāda atšķirība. Cik tu tur papis, ne cik palielam. Viņi jau nodrošina to lidojumu tā kā nākošo, jā. Pēc 2 dienām. Bet tik un tā tev vajadzētu uz vietas palikt un tā tālāk kaut kur pašam maksāt, vai ne? Tev nav atcēlies lidojums neviens nekad? Nē, tikai kavēja. Nē, pagaid, domāju. Man ir atcēlies vairākas reizes. Atcēlies var būt, bet es spilgti atceros, ka man kavējās kaut kādas 6 stundas. Tas jau ir ļoti daudz. Vai 5. Tur var pieprasīt to kompensāciju. Jā. Bet tas bija čārter reiz, tāpēc nezinu, vai tur var arī čārter. Nu labi, bet es atceros, tas bija šķiet Ženēvas lidostā. Un tu Šveicē... Ženēvas? Jā. O, par čom Ženēvas? Tāpēc, kā uz Alpiem slāpot. Un caur Ženēvas. Šveici? Nē, uz Franciju. Tur jau blakus viss ir. Tur jau nevar pataisa nekādu. Nu, tad tev ir jābrauc kaut kur un kaut kā vēl ilgāk ar autobusu. Un jā, un tur mums iedeva pēc kaut kādām pirmiem 3 stundām voucheru 10 frankiem. Nu, kas ir kaut kāda 11, 12 tulīt. Tikko 11, 12 eiro, un es tur aizies kaut Ženēvas lidos, tā kā ēdnīca. Tur dzēriens pa 10. Un es gribēju pamakāšu jogurtu. Nu, saldu, zin tā, lai jā, paši, kaut ko kaut enerģiju tur pastaigāju, kaut ko pastīties. Un tas maksā kaut 15 franki. Nu, vienkārši es beigās arī burtiski kaut limonādu nopirku un bulciņā, kaut ko tā. Jā. Nu, vispār, tās cenas bija nesamērīgi augstas visam, kas tur bija. Nu, Šveicē tā ir. Jā, un tu vienkārši... Var nosaukt vienu cilvēku, kurš dzīvo Šveicē. Rainis. Ar aspazību. Nu, jā. Bet dzīvu. Dzīvu? Un tu saki, Šveic tā kā... Es nezinu, kas tā pa vietu vispār. O, tas labs jau... Bet, nu, ko tu Šveicē darīt? Tur visu laiku kalnu apkārt. Bet, lai gan tas ir smuka kalna. Nu, ir ļoti smuka, tur, man liekas. Jā. Bet es neesmu īsti uz tādām vietām. Bet man jūra pietrūkt atkal. Tur tie ezeri smuki. Zini, kur būtu perfektā vieta Latvietim? Ja tev patīk kalnu un jūra. Kaut kā tā kā Aļas un Kanādas tā daļa. Nu, ir jau tepat Norvēģija, kas ir ļoti skaista arī. Jā, tā Norvēģija tur. Ne, nu, viņi ir ļoti skaista vieta. Es labāk vismā Aļas kā tad. Nu, labi, jā, Aļas kā, protams, arī labāk. Bet tur gan tas grizīlācis tev apēdīs. Mums būs tas pepperspray līdzi. Tev kaut kāds tonīgs dzīvnieks skrien virsū tā. Man pepperspray dāv. Tas ir tas mazais. Jā. Un tā kā, zini, tu visu viņu nopirci pirms 6 gadiem. Un tu nezini, vai viņš strādā vai nē. Tas viņu visu laiku tā kā marinējis savu kabatā. Un tad, kad beidzot pienāk laiks pielietot, tu nezini, vai viņš strādās vai nē. Šā pieelpotā īstenībā. Te jau pieelpos, tāpēc, ka šahti ciet, kā var redzēt tur augšā. Nu, viņu arī nekādu vēdinošu elementu nenodrošina. Cik deva. Bet, nu, tur atkal tā ēdienu gatavošana vajag nones. Kaut kā tik disfunkcionāli māja. Kad vienreiz te cep kaimiņu reņģis,
Un tas nosūcējs Tieši jā. ir ielikts šitie tā ar ventilācijas. Viņam nosūcējis ventilācijas šaktā jau. Viņi piesākušies pie nepareizā, jā. Un tā kā, un vienkārši cepts reņķis jau tāpat ārā nesmažo labi. Jā. Un viņas vienkārši mājā bija. Pat, kad tev nosūcējis, tā kā iet, tik un tā viņas jūt, jebkur. Jā. Un mums tas viss, ko no nosūcēja nāca, pilnībā tā koncentrētākā deva ienāca šajā istabā. Jā, tieši, kad mēs ierakstījām. Un tev arī tā istaba ir cik 2x2, nevairāk. Perfekti. 3x2. Ietilpīgs studio tipa dzīvoklis. Šis ir tāds, kā mūsu vecāki dzīvoja kādreiz. 7 puni. Jā, 7 puniši tādā istabā. Mēs džekiem. Nu, pastāst, cik te varētu ielikt tā kā gultu, kas līdz griestiem iet, tev kaut kādi 4 cilvēki. Tā varētu. Tad 2 cilvēki gulētu tā īsti. Tā kā stāvus. Es domāju, tad, zini, iekārt tā kā ar striķiem gultu, Jā, kur tā arī kā, tā kā jā. 3 varētu gulēt. Tā kā pūrs operē. Jā, pūrs operē tā ir. Un tad vēl uz palodzes, protams, viens var. Jā, protams, uz palodzes. Uz grīdas kaut kāda 7. Un tā. Tā kā tetrī. Bet šitie te bija kaut kāds raksts par tiem, kā tie indieši ties pagrabos dzīvo Rīgā. Jā, ties jā. bankbēdzi. Tas ir apmēram šitā būt. Šis ir tipiskais indiešu dzīvoklis. Tipiskais. Jā. Es domāju, zēbīs. Ko tur skaties tiem aciņā? Tā kā tu tur Nav bujā divi. arī apkārt ar to macu. Nedrīkst. Tie mani fidget toy. Tagad man ir šī. Fidget toy. Fidget toy. Tagad ir glow stick. Šis te, mums vajag uztaisīt eksperimentu rēknumu. Diebās tirsā klausīt. Izdzert. Jā. Un tad vēl, protams, vislabākais iemest notikt cauri, lai redzētu, cik tā ir dziļa. Mums vajag vairāk šos tā ar glow sticks. Jā. Tā kā cilvēki, kuri cīgas met iekšā tajā kanalizācijas. Tā nav misena. Mēs darīsim tā, ka mēs brauksim uz Bolderāju, kur ir tie attīrīšanas iekārtas. Jā, un dzeramā mēs ūdens. metīsim iekšā. Un mēs tīrajā ūdenī šitos lauzīsim vaļā. Mums ir reāli apcietinās par ko teroraktu tipu conspiracy. Bet mēs jau varam teikt, ka mēs tā kā šis sociālais eksperiments. Daļa Tā no jau ba- safe. Tā kā Joey Sēlits savā laikā. Daļa no šā bakalaura darba. Mums tā kā, mēs neko tas izstāst tā, mēs neko nepierakstam. Mēs vienkārši civu pūrnu vienkārši metam iekšā. Un ko ķiķinam. Zini, tā kā ierakst TikToks ar to skaņu, ka tā kā fonā kaut ko filmē, tur kaut kā dziesmu skan vēl. Ot, tas ir normāli. Un arī šitos vēl runājot, tad, ka mēs par tiem bērniem, kas triko ar trīto, mēs varētu viņiem tā kā iedot kaut kādu širādu te. Jā. Teikt, ja tu šito apēdīs, tu iedošu Haribo paciņu. Tas uzreiz ir tāds stimuls. Viņam stimuls. Vienmēr, neviens cilvēks nav tīrs altruists, jo vienmēr, vai vienmēr cilvēkiem lieta, ko viņi grib dabūt, darot kaut ko. Ko nozīmē altruists? Nu, kurš ir tā kā nesautīgi dara visiem labu. Tā kā mēs varam tieši to pašu arī bērniem darīt. Mēs varam eksperimentu veikt. Tā kā bija kaut kāda 17 puni filmē, kaut kāda mazo reinīti. Tas jau labi izklausās eksperiments ar bērniem. Tā kā kaut kāda nacistu lieta. Jā, tas dvīņu, tie dvīņu eksperimenti. Jā, tur viss kaut kas ir. Bija jau palika dzīvi tās dvīnes. Nu, ļoti mazs procents palika dzīves, protams, no tiem visiem, kas tur bija. Nu, protams, jā. Eksperimentēti. Viņi tur visu kaut ko tur darīja, kaut kāds olnītis skriez ārā, tad tur vienam nogriez kaut kādu mēlu, lai pasītos, vai otrs var runāt. Nu, šis ir kaut kāds, zini, tā kā, pilnībā stulbi tie eksperimenti. Tā kā, jā, viņa ko inicē random vielas. Jā. Vienam inicē LSD, ja domāju, cik būtu krūti. Labi, tad vēl nebija LSD. Tad nebija. Sintezēts. Ne, tad bija, man liekas, kaut tos 30. gados izmantoja, izgudroja. Nē, viņš kaut kādos 40, 50. Bet Amerikāņi pirmoreiz sintezēja. Nu, jā. Tur Bet tā- rēķini viņiem jau, man liekas, ja Amerikā bija, tad viņiem arī bija. Es apšaubu, bet bija jau tas te graudu tā sēnīte. Nu, jā, tas ergots, jā. Un bija tas viens, es redzēju kaut kādu rakstu vai ko izlasīju, pa vienu šo te, kas ir dači latviski, nīderlandieši, Jā. holandieši, Jā. glaznotāji, kurš arī ko 16. 17. gadsimtā saslima to slimību un tur dabūja to LSD. Bija rīktīgi tāds dīvains glaznas, kur ko tas liels multis. Bet tā nav slimība, tas ir vienkārši saindēšanās. Nu, saindējās, jā, nu, Jā. well, actually. Ne, nu, Latvijā jau arī
man liekas, ka būtu jābūt bijušiem gadījumiem. Kas tas to senīt? Ergot vai kaut kā Ergot, jā, tas ir tajā mieža graudam. Viņa sapelējas miezas grauds, un ja tu viņu novāc un uztais maizi no viņa, tur tik un tā ir tas LSD iekšā. Viņš kā sintezēs. Vajadzētu pamēģināt. Bet tad jau sanāk, ka LSD nav kā pilnīgi sintētiska viela. Nē. Ļoti daudz, kas ir tā kā dabiski rodas. Bet arī tā, tas arguments ir īpaši par zāli, tā ir dabīga viela. Nu, okei. Un cienīts arī dabiska lieta, tā kā būs, tā kā ķirš kauliņos, tā kā iekšā. Nu, heroīna arī taisa no magonēm. Tā kā, tā arī ir, ko nozīmē šāda sintētiska, man vispār tas neko neizmaina pa lielam. Vai manā ziņā neko tā aizvainoja. Tas vairāk man aizvaino, kad šādu argumentu pielieto. Tas ir vienkārši. Tā ir dabiski viela, un tu, Krista, vienkārši nesaproti to. Jo big alkohol. Big alkohol negrib, lai tu pīpē zāli. Jā. Cēsalus. Cēsalus ar šo te... Cēsalus jau vienreiz... Valmiermuļs lobījo šo te Latvijas valdību. Lai nelegāli... Cēsalus jau man vienreiz jau uzmeta ļoti stipri. Ko viņi tev izdarīja? Viņi aizvāc pure spirit. Tad... Vajadzētu dabūt kaut kādu Cēsalus pārstāvi un paprasīt, kas tieši notika. Vienkārši nebija populārs. Jo, būsim reāli, lielākā daļa cilvēku, ja viņi grib dzert tos kokteļus, viņi tieši grib, lai viņi saldi. Bet redz, ka uzrodās tādi, kādi mēs, kur viņus dzer vienkārši tā kā ūdeni. Jā, bet cik tad ir liela daļa no patērētājiem? Varētu reāli paprasīt viņiem, uzrakstīt kaut dēpastu. Cēsalus, ierakstiet komentārā. Jo, ja kāds no Cēsalus šo klausās, atbildēt šo jautājumu konkrēti. Tas ir labs jautājums. Pēc idejas te bija vislabākie kokteļi, kas bija vispār pieejami veikalā. Tā izskatās no visiem faktoriem. Bet tas arī gaumas lieta, vai ne? Jo, piemēram, man kaut kādai, manai mutrei, viņa pagājušo viņai vispār negaršo. Viņa teica, es šo nekad neredzēju. Jā. Bet, labi, sievietēm ir raksturīgi patikt saldās lietas. Man tieši gribās sāļu kokteili. Margarita. Tā ir īstumā laba. Vēl asiņainā mērī. To garšo? Es neesmu ko tik dzērs. Es pagaršoju. Ar to selerī? Ar to selerī, bet man selerī negaršo. Tas vienīgais mīnus manā dzīvē. Kas tur selerī jau negaršot? Man vispār nav tāda lieta, kas man negaršo. Es neteiktu, ka man negaršo, bet man tas aromāts ļoti nepatīk. Tas būtu precīzāk. Selerī jau ir daudzos ēdienos iekļaut. Man garšo, ka viņi ir ēdienā, bet nepatīk svaiga. Tas picky eater. Jā. Es nezinu. Es vairs neko nedrīkst ēst. Kur pieskārsies selerī. Un biespēns negaršo vispār. Es nevaru. Tur jau arī sanāk likt selerī klāt. Es negribu bezpaigi. Vienkārši šādi ir šie te dino nugget. Dinozauru nugget un free. Jā. Mums jau ir tie nuggeti, tie, kas stāv tā kā rimītī leduskapī. Tie ir labi. Man patīk viņi. Tā ok. Tur nopērts kaut 3 paciņas vienā vakarā apēdies porši. Tu esi paēdis pirmkārt. Viņi garšo labi ar kečupu reāli. Bet jāatcerās tas, ka tev paņem trapušu eļu, pieliet puspānu pilnu. Pagaidīt, ka viņi sāk tā kā vārīties tā eļa. Jā, un tad tu iemet iekšā tikai vienu nugget un cepa vienam. Jā. Ja tu dabūsi labāko kraukšķīgu efektu. Vai arī tieši otrādāk, pieliet ļoti maz eļu, un tad viņš sadag. Vienkārši nepieliet eļu. Tu esi ēdis to nugget tādu, kad viņš tāds ar brūnu to tev. Nē, bet tas ir... Nevis brūnu ar melnu. Jā, ar melnu tādu. Jā. Bet, zini kā, tādos brīžos viņi vienkārši apēd. Ja negribās... Jā. Bet tad tu jūties tā kā cietumnieks savā ādā. Reāli, ka tev jāiet kaut kas tāds. Es nemeloju. Burtiski. Tu esi nopircis viņu, tu esi viņu taisījis jau. Labi, tur nav ilgi jātais, bet tik un tā trauki ir visi netīri, panni ir netīri, viņš smird. Nesmird, bet viņš, nesmažo apetilīgi, un tad viņš vēl ir sūdīgi iznācis. Tas kara cietumnieks. Ja, es reāli pielīdzinos tādā situācijā kara cietumniekam. Pat Ukrainā viņš tik sūdīgi nebaro. Kā es pats sevi, Kā es pats sevi savā siltajā mājā. Jā. Noved sevi līdz šitādai situācijai. Bet tev ir bijis, tev ir tā, ka tā kā tu uztaisi kaut kādu, it īpaši, ja viņš jātais iela kaut kādu ēdienu, kurš beigās izrādās negašīgs. Vai vienkārši tu nepagatavoji viņu pareizi. Un tad tev ir tāda dilēma, tā kā, pirmkārt, tev gribās ēst.
Otrkārt, tu esi iztērējis kaut kādu summu tiem ingredientiem, tu esi iztērējis laiku. Man ļoti labi atmiņā iekrīt viena situācija. Es kaut kādā gatavā vokā, kuras jau bija noņēmis no siltuma. Tu iemauc iekšā to olu. Svaigās olas 3 kaut kādas. Jā, mēs vēl runājām FaceTime, tas bija no rīta pēc kaut kāda buhājiena, man liekas. Tas ir kaut kāda pēcpusdiena vienkārši. Jā. Bet jā, es vienkārši vajadzēju kaut ko ēst, uztaisīju to voku, es sacepu to gaļu, visu tā kā izdarīju pareizi. Un zini kā, tu to olu vienkārši kaut ko uzliec pa virsu, zini, Jā, es atceros, tā. Vai Tu tā vārīt. varētu iemaukt olu, mēs tā runājam tieši FaceTime, kā viņš tā varētu ielikt olu, jā. Un tad es tā, jā, ķipa, ok. Un tad es atceros vēl tavu live reaction. Tas ķipa sāc ēst tā. Tā kā vispār neizties, ka garšīgi. Jo tā kā, zini, tajām Nebija garšīgi. Tie voku maisījumi, zini, kur tā mērcīte ir iekšā, kur tu pielē vienkārši šam nūdoli tā gaļam klāt. Viņa jau tā ir saldena, un tā kā jāla ola ar tādu saldenu piegaršu, saldenu sāļu, zini tādu. Ir jau tie fried rice, tipa un fried noodles, kur tā ola tā kā jau ir sacepusies, bet viņi jācep baigi. Nu jā, bet viņa noņēmis no karstuma, kad es pieliku klāt. Es nesaprotu, kāpēc. Es kaut kādu braunī gribēju taisīt. Tas ir vienkārši pēkšņi notika. Man tur nav ko teikt. Tas bija tā interesanti, tu izmet visu ārā. No comment. Un tad vienkārši es izmetu ārā visu. Un tik un tā gribās ēst. Un tev vēl tāda negaršīga pēcgarša pēc tā kodiena viena. Un jā, tad tā jāla ola ar to saldu. Tāpēc bieži es negribu taisīt kaut kādas jaunas lietas, jo, tas ir pārāk liels risks. Tāpēc vienkārši, jā, vienkārši uzdirs mammai virsū, lai uzsaka kaut ko ēst. Tas ir vienīgais. True. Māt, bļaļ. Tu taisi ēst kaut ko pēc. Ko tu kotletu vismaz uzcep. Tu neredz, ka es... Tu neredz, ka es esmu noguris? Un man gribās ēst. Šitā te kaut ko gāslēt no tavu māti. Savu māti. Un es arī tādu fujeks, kurš domā par ēst gatavošanu, tā, kad man gribās ēst. Man grūti ir tā, bet jā, es te gribēšu 4 ēst, es laicīgi sākšu kaut ko gatavot. Man liekas, tā ir... Bet neviens tā nedara. Nē, dara gan daudz. Kurš? Es nezinu. Mana oma tā dara. Viņai visu dienu paiet, kamēr viņus uztaisa ēst. Visai dienai, zini. Bet tas jau arī bišķi pat rāku. Bet labi, arī tā kā vecumdienās tev nav nekas cits, ko darīt tajā brīdī. Tāpēc arī visu dienu visdrīzāk to lieku. Vispār tā ēst taisīšana, man liekas, iet no modas ārā, ja godīgi. Man patīk, ka vienkārši ātri pagatavot un visu. Jā, es neesmu baigi nekāds šef. Es arī nē, godīgi. Vienkārši patīk fiks uztaisīt kaut ko garšīgi. Tas nenozīmē, ka es nemāku taisīt ēst. Es māku kaut ko uztaisīt. Es māku. Jā, loli katru ēdienā. Kad tu nogriez uguni, tad pielaic to olu, un tad baigi labi. Tieši tad ir vislabākais brīdis, ka viņi tā tekstūru iedod. Un to garšu vēl. Live reaction to walk with... Es tikko sapratu, ko mums vajadzēja darīt. Mums vajadzēja nopirkt ķirbi un izgriezt. Jā, un ielikt svecīt iekšā. Tas ir kaut aromāts. Jā, un tad viņš sapūs. Es jau varu iedomāties, tas jālais ķirbis, šitā istabas temperatūrā, viņš tik ātri sabojāsies. Bet ķirbim tik daudz labāks pielietojums, kā vienkārši kaut kā, nezinu, ķirbis upustais. Var daudz ko no tiem ķirbiem. Sēkliņas ēst, izžāvē. Jā. Vēl tie kabači. Man garšo tie ceptie kabači. Man patīk spānis. Spānis, jā. Man garšo ceptie kabači. Nē, man patīk cepti kabači. Spānis vienkārši. Kur tad citur? Es esmu krāsnīs. Nē, krāsnī, nē, parasti spānis. Ar ķiploku. Vienkārši jāla kabats mēs varētu sākt. Nav jau slikti daudz. Parasti dārzos, ko tad 50 centimetrīgi biezi kabači. Jā. Tur varētu aiziet lekciju ar tādu mazu tādu nazītu šveitu. Vienkārši izgriez gabalu un tā graust viņu. Nē. Tas bija šodien jādara. Vajadzēja lekcijā šodien griezt ķirbi. Es saku, Helovīns tieši. Es saku. Patiesi Helovīna. Šis te noskaņojums. Tagad ir īstais moments, kas sis savus bērnus. Vismaz iebēdēt 31. datums pienāca. Tu uzvelc kaut kādu zombiju masku. Vienkārši nobaid savus bērnus. Un tu tā kā uzvelc vēl drēbes, kurās tos bērns tev nekad nav redzējis. Jā. Lai nezinu, ka tas esi tu. Tā reāli tā kā psiholoģiski traumēt savu bērnu.
Un pēc tam jūs varat kopā skatīties šausmeni. Jā, jo viņš taču sapratīs. Viņš sapratīs, uzliek kaut kādu šo te, kas kaut zāģi. Jā, kaut kādu pretīgu šausmeni. Tāda bērns viņš vismaz zina. Es nevaru iedomāties, ka iet tā kā uz kaut kādu šausmeni uz kino. Uz, piemēram, zāģi tā pretīgajiem šausmenēm. Es neesmu bijis uz zāģis kino. Man grūti komentēt. Jā. Bet es bijis vienkārši uz šausmenēm uz kino. Es arī esmu bijis un nav bijis. Tur vairāk smējās nekā nobīstās. Jā, jo daudz kas ir pārāk paredzams. Nu jā, pārāk paredzams un pārāk tā kā komisks. Zini kā, man patīk, ja te ir jumpscare, ir nevis tā kā, kad ir klusums un pēkšņi. Bah! Bet man patīk, ka viņi vienkārši pēkšņi notiek negaidīti. Nu, Tas vienkārši... ir tas pats? Nē, pareizi daudzos filmās ir tā, ka vienkārši apklust uz kādu minūti. Jā, nu jā. Viss Jā, kad klus. ir tas Suspense. Jā, suspense, Tā kā jā. tas gaidīšanas moments ir, kad tu Jā. zini, ka tu kaut kas izlaiž. Bet vienkārši, kad tas pēkšņi notiek bez nekā. Jā, tas jau kaut kāds tāds māksliniecisks jumpscares. Ka, piemēram, notiek normāla filma, kad tu vispār negaidi. Un pēkšņi kaut tā kā mēs tagad ierakstam durvis izprākst. Zini tā, sabīs Jā. tas tīri no tā šoka faktora. Jā. Nevis no tā paša jumpscare. Man tas man patīk. Tādas ir labas. Es tieši vakar noskatījos vienu šausmeni. Kādu? Mūķena 2. O, tā ir briesmīga. Es biju uz Mūķeni pirmo. Tā bija tik briesmīga filma. Nu, Ja bieži. godīgi, otrā bija labāka. Viņa nebija tik tāda, tik uzspīlēta. Tur bija vispār nebija nekāds scenārijs. Tas man bija garlaicīgi. Jā, šitajā bija vismaz kaut kāda tā kā 3 Jā. dažādām punktiem. Nebija slikti, jo tā kā šitas tā kā vienkārši parasts šausmeni. Nu, nav nekas īpašs, nekas tāds. Vienkārši foršs šausmeni, ko pastīties. Tā kā pamielot acis ar bailēm. Spooky. Spooky. Sauspār tādas spooky lietas Latvijā notiek. Es teiktu, nodokļu reformas. Tu dzirdēji Viedas šo te skandālu. Ko Vieda izdarīja? Nu, tur nebija baigais skandāls, vienkārši tur bija tā, kad kaut kādā vienā šajā uzpildes stacijā tur sabojājās tā cisterna un nu, tika iekšā ūdens. Un kaut kādi 7 cilvēki sabojāja savu mašīnu, loģiski, jā. Un tad, protams, viņi ātri veica analīzi, tam benzīnam, nu jā, tur bija ūdens, un viņi vienkārši samaksāja visiem. Un viss ar to arī beidzās. Bet pēc kaut kādas nedēļas vai 2, kaut kāds fujeks, protams, tā nav oficiālā versija, ka viņš to visu ir izdomājis speciāli. Bet, nu, kroši arī prikals tāds, ka viņš ķipa uzpildījās kaut kādā stacijā. Nu, viņš reāli arī uzpildījās. Un viņš apgalvoja, ka viņam saplīs mašīna. Bet viņi uztaisīja analīzes tam degvielai, un tur viss bija safe. Un tur arī 100 cilvēku vēl pirms tam un pēc tam ir uzpildījušies. Un arī viss viņiem bija kārtībā. Bet tad izrādās, tad tur sāka turpinājums, ka kā, tas servis, uz kuru viņš aizdzina, tas bija kaut kāds šķoms viņam, tad viņi sastādīja kaut kādu absurdu tāmi uz kaut kādu 3000 eiro, ķipa, ka viss tur ir jāmaina. Un tad tur kaut kāds saraksts līkoja. Nu, tā kā varēja redzēt, ka Čelsti bija baigi. Kā, Tu tikko nosauc man nākotnes tā kā mērķi profesiju, tāmētājs. Tad tāmīt uztaisīja katram. Es daudz zinu īstenībā, kur, nevis daudz, bet daži, kur pa kaut kādiem tāmētājiem tagad strādā. Es arī gribētu būt viens no tiem. Nē, nu tu tev no sākuma RTU maģistrs, doktoratūru jāpabeidz. Jā, tev par rektoru sākumā jākļūst, un pēc tam tur domāt par tāmētāju. Jā, tad tikai tu vari domāt par to. Bet Viedu, vai tad senāk nebija Lukoil? Vai es jaucu kaut ko? Nē, Lukoil savs, man liekas, vispār. Jo Viedu vienkārši parādījās vienā brīdī. Nu, varbūt arī. Nu, ir virši vēl, kur... Virši, nē, man nepatīk neviens šitas te benzīntanks izņemot Nesti. Un Stato. Gribēju teikt, Circle K. Circle K. Kas dzīvo 2011. gadā? Cirkuls, kā teiksim tā, mūsdienās. Cirkuls. Tur, Stato, Circle Bet tas K. sēdiens ir tik pārcenots, nu vienkārši. Viņš, protams, ir pārcenots, bet tur no visiem ēdieniem man labāk patīk tāpat. Cirkulī. Nē, nu ēdiens ir vislabākais, bet viņš vienkārši absurdi dārgs. Nē, nu es saprotu, ka tas ir tas, uz ko viņi pelna to naudu. Bet viņš ir tik absurdi dārgs, es nevaru. Tu samaksā par kaut kādu vienu sendviču 7 eiro. Nu, ķip. 17, pagad, tu domā, tu sviestmais 7 eiro? Nu, jā. Nē, nu kaut kādas tā normālas to viesmaiņas, burgeru? kaut piecīts. Tā kā to burgeru? Nu, burgers, man liekas, 7 toši maksā. Nu jā, tā sviestmais viņš ir kaut 3-4. Nu, 3 toši, ne, man liekas, 4,50.
Nu, kad tu piecīt maksā par sviestmaizi, nu, es nedomāju, ka Tas ir sviests. Tas ir Tas ir tiešām tāds sviests. sviests. Lot, kur Kariņa kungs mums ir iedzīvs. Labi, ka mums tagad ir Siliņas kundze. Vairs nav nekāds ziņš, tas te neonacists. Kur tāds apgalvojums tur radās? Man vienkārši šau joprojām ļoti patīk tas tā kā, kas bija senāk, tas Kariņa heits nenormālākais. Ka katrs šis TikTok influenceris kaut ko zini. Viņi ļoti viegli arī pārgāja, jo viņi tagad, vairs jau necepās, bet pirms kādiem 1,5 mēneši bija baigais sacepēns TikTokā pa tiem chemtrailiem. Ka tur kaisa, tur tās valdības. Bet ko viņi cenšas panākt? Es vienmēr nekad neesmu sapratis. Tā kā viņi it kā kaisot boru. Bet es nezinu, vai bors... Kāpēc boru? Bet es nesaprotu. Tā kā nav paskaidrojums nekad. Tas tāpat kā bija šis te, kad vakcīnās ir alumīnijas iekšā. Jā. Smagais metāls, bet alumīnijas nav smagais metāls. Nē. Es saku, tur bija, man liekas, ka svins ir vakcīnā. Nahuj, lai tur svins būtu iekšā, kāda ir jēga? Tas absurds lietas, ka, ja tu iedzinies, tad kāpēc īstenībā to... Ja mēs pieņemam, ka tā ir, kas būtu, vai ne? Ja kāds ir mērķis, tad Big Pharma, kad viņi ieliktu svini iekšā un visi nomirtu. Viņš kaut kāds kontrolē. Jo tie ir jau izdevīgāk, ka tu kontrolē lielāku populāciju, nevis mazāku. Un tad vairāk to spēks ir no tā. Vairāk dara. Tas tā kā kaut kāds rūpnīcas īpašnieks pusi no cilvēkiem vienkārši kaut kā nogalina. Un tas īsti nav biznesam izdevīgi. Nē, labi ir īstumā. Tur es kļūtos. Tāpēc, ka padomāju, tev ir 100 cilvēki, bet viņiem mazāk jāmaksā, tā kā mazāk izmaksas ir algām. Vienkārši 2 reizes vairāk strādā. Nu jā, tad gan es ieberzos. Come on. Es ieberzos. Come on. Mums vajadzētu, tas svins no tā Pfizer. Sviestā sagāja, klausies. Pfizer svins ir iekšā. Pfizer ir svins, bet... Es arī nesen tik potēts vēl atkal pret gripu. Pret gripu, jā? Trakais. Jū, es būšu imūns pret visu. Kā, ko varēs sviest? HIV, AIDS. Kurš tev pierunāja? Mani? Dzīve. Šis te bukletiņš. RTU buklets. Tur tā kā pēdējā lapas puse. Tā kā by the way. Ļoti labi lasām bija. Jā. Daudz ko uzzināju. Man pārliecināja, godīgi. Bet es gribētu kaut kā saņemties un reiz paņemt tos bukletus un palasīt. Jo es viņus vienmēr paņemu, es viņus tā kā sarulēju kaut kādā tūtā, salots, rokās turot. Pafidžeto, jā. Jā, un tad izmet ārā. Tā kā tie bukleti netiek izmetot īstajā vajadzību. Tas izmetāts waste of vispār of resursu. Mūsdienās jā, bet pirms kaut kādiem 15 gadiem. Tas bija vispār. Jo tad jau nebija kur citu reklamēt. Nu jā. Tagad viss nebija tāds Facebooks. Nebija kas? Facebooks. Facebooks? Jā, Facebooks, tā kā kaut ko senču saka. Facebooks? Vapaps. Vapaps. IG. IG. Seksā iet. Tā kā X, bet seks, saprot. XXX plus Triple X. Elons Musks nopirka Twitter, un tagad Twitters vairs 19 miljardus, nevis 44. Jā. Bet man šeit, ka tā bija, es nezinu, tā kā, kur viņš tik daudz pazaudēja. Nu, labi, tas te akcijas vērtība kritās. Jā. Bet, kur viņš atlaida, cik cilvēku? Gadinīs visus. Jā. Bet, reāli, tur bija vienkārši tā kā viesnīca tajās ofisos. Tur bija tā kā izlēmais vīns. Jā. Tas tu pasties TikTokā. Dana Lafayette, Twitter employee. Vai kaut Google employee. Viņi vienkārši tur kaut ko ētos, ēdienas kaut kādus tur, ko čilo vienkārši. Pasēž kaut ko aiziet uz sapulcu, jā. Un prost trietā pastās telefonu. Jā. Un aiziet mājās. Pastās kaut prezentē, kaut PowerPoint. Es gribētu tādu darbu, lai es varētu atnākt. Bišķiņ kaut ko padarīt 10 minūtes un kaut ko citu darīt. Un tā būtu ļoti liela atalgojuma. Tā būtu perfektā dzīve. Bet es dzīvoju Latvijā, man vienīgā opcija ir iet uz to tā stetu strādāt veikalā. Tetā tev vienkārši nodzen. Tev tur ko tu dari? Kas tu tāpēc nestrādā? Vienkārši izsmeļ. Un tā kā garīgā izskartas menedžers. Tas idiots. Tas ir Samsung Galaxy A50. Nevis A80. Labrīt! Pastāst, kas man rokā ir.
Halo, kāds ir mājās? Zeme izsauc Kārli. Es arī iedomājos, tā arī ir kaut kādos šitos ofisos. Kaut abusive manager Es dažreiz, teiklos. kad tu strādā kaut kādā fiziskas darbs, tāds, varētu labāk ofisā. Tad, kad tu nosēdi kaut kādā skolā ilgi iekšā, tāds, labāk tomēr rakt kaut kādu grāvi. Un nekad nav labi. Nekad nav labi. Tieši tā. Galvenais atrast, kur vairāk maksā, bet vismaz ir tas. Bet nu arī tā nav tas tāds, vajag, pirmkārt, Vajag normas robežās, ne jau tā, ka tu... Vajag, noteikti vajag tik, cik tev minimums. Teiksim, ko tu pats uzskati par minimumu. To vajag noteikti. Kaut 7 štuks tagad. Kāds outrageous. Tāds, tā, pats minimums, 9. Ne zemāk. Kaut kur... 9, es nevaru iet, labi, varbūt 8. Ja man patiks šitā darba telpa, 5 pieņems. Zini kā, kaut kāds nenormālais višķi, kuram vispār nav nekāda saikne ar kaut īsto dzīvi. Es nespēju saprast, kā cilvēki pieņem minimālu algu, kā es atmaksu. Jo es uzreiz zinu, man mērķi ir augsts, un es gribu uzreiz 7,000 mēnesī. 7,000 mēnesī? Jā, tā kā, paklau, tu uzreiz vajag augsts prasības, citādāk tu paliksi jā, bet tā nav noteicoša. Wage slave. Bet tev pašā, teiksim, ja tev piedāvātu, tu darītu kaut ko, kas tev, teiksim, nevis nepatīk, bet neinteresē pa kaut kādiem, teiksim, 4,000 mēnesī. Cik, tagad? Jā. Protams. 4 štukas mēnesī tagad. Nebūtu slikti, tad uz rokas pieņemsim, brūt pa grāmatvedi. Pohu, jā. Tad var kaut kādu gadiņu pastrādāt un iekrāt to naudu. Iekrāt, investēt kriptā, investēt dažādos investīciju avotos. Fondos, dažādos shell corporations ielikt. Jā. Latvijā mikro uzņēmumu. 401. Šito CEO atvērt savu. Kur tā kā stāv neitrāli, vienkārši tukšs sīja. Jā. Uz kuras kādam gadījumam. Uz kuras norakstīt visu assets. Lai viņi to nav jādeklarē. Jā. Tu jau zini. Es jau zinu, ko darīt. Bet tas ir tā, kad man būs 4 štukas mēnesī. Jā, kamēr tas nav, es nekrāšu, neko. Es vienkārši dzīvošu un tērēšu naudu. Tāds ir mans plāns pagaidām. Jā. Bet, ja kāds darba devējs grib man piedāvāt 4 štukas mēnesī šobrīd, es atsūtiet darba līgumu, es jums parakstīšu e-parakstu un aizsūtīšu atpakaļ. Uzreiz, bez lasīšanas. Sāksim jau nākamnedēļ. Sāksim jau aiznākam mēnesi. Sāksim uzreiz visu. Jā. Bez jokiem es jums izreikināšu visus tos trūkumus budžetā. Tā kā, ja kādam ir vakance, droši. Vai kļūt par kaut šādā freelance. Nē, var kļūt pat pa programmētājā. Tur maksā ļoti daudz, bet tev jāzina baigās lietas tur. Un tev ir, es biju godīgi, mums atnāca tur stāstīt par to karjeru. Es tāpat nesaprotu, kā tur kurš tiek un kas tur kā. Tur vienkārši pateica, apmēram jums jāzina šis, tad jums, un tur prasības bija tik maz izstāstīts, ka tur vienkārši centās pievilināt visus, tā kā honeypot. Tā kā tur, mums ir sporta zāle, mums ir elastīgs darba grafiks, un širo te viss, tā kā visas tās. Tas ir kaut kāds type beat, kaut kāds... Type beat. Kaut kas, kas kaut kāds datu, kaut kāda tur uzturēšana. Kaut kāds tur arī programmēšanas. Analītika. Jā, kaut kāds, kas ir it kā Vācijas vai kāds uzņēmums, kuram atzar, tā kā zars Latvijā. Nekas jau Latvijā. Vēl kaut kādi 2 Latvijas, bet tur uzreiz viņi jau sākumā saukt 2 reizes mazāks nekā tas ārvalstu uzņēmums. Algas? Jā, tur bija kaut kāds sākuma algas. Un viņas abas bija 2 reizes mazākas nekā tam ārvalstu uzņēmumam. Bija tāds, Kur man strādāt? Jau man sāk jau... Jau man sāk vilināt čakarē. Prom. Mums vajag atvērt Latvijā pašiem savu šo te IT uzņēmumu. Vajadzētu, jā. Bet maksāt 700 eiro. Bet man vajag tā kā 4 štukas. Es atveru kompāniju, bet man vajag algu uzreiz 7 štukas mēnesī. Kā mēs varam to nodrošināt? Nē, mēs varam dabūt, teiksim, kapitālu. Teiksim, 7 štukas. Un pirmajā mēnesī tu izmaksā savu kapitālu. Uzreiz, jā. Vismaz pirmā alga ir, un tad domās tālāk. Nē, mēs varam tādu lielāku kapitālu, teiksim, 500 000.
un tad tu to 500,000 lēnām sev izmaksā vienkārši. Un kā mēs Un to tev ir 500,000 dabūtu? Nu, bet tas jau tā nav- grāmatvedības darba investēt Jā, dažādās šajos investīciju Fondu. fondos, 401 kā. nekustamajos īpašumos. Jo kur būtu vislētākais? Nu, jā, bet jādabūj tas grāmatniecības darbs. No sākuma. Tā būs. Vienmēr jau kaut Domā, kāda sajies? kontakts, protams, 4 mēnesi jau tas jau nav nekas tik traks. Tu padomā, kurš man nepieņem darbā? Tu pastāstīsi maniem, kurš man nepieņem darbā. Ko es esmu tāds slikti izdarījis? Es vispār esmu ļoti labs cilvēks. Paprasti kuram cilvēkam, kurš man zina. Es esmu ļoti foršs un draudzīgs cilvēks, kurš spēja atrasties ar citiem vienā darba vietā. Ir ļoti atbildīgs. Es esmu mīms, tā kā I can be trusted with alcohol. Un tur tas mīms, tas kaut kāds tas kā sauc tos rage comic, tu ko ar tām lieliem acīm, ko I can be trusted with alcohol. Tieši tā. Man var uzticēties vispār tā visumā. Ar Japāņiem. Japanese. Bro, don't mention it, bro. Mums vajadzētu, jā. Vajadzētu kaut ko tādu. I might get evicted. Es saku, man vajag tos 4 darbu dabūt uzreiz. Bez jokiem. Outrageous, tas 7 štuku, tas minējums. Es saku, to nospraud mērķis Jā. ļoti augstu. Jā. Tā kā tu toreiz kaut kādā tajā intervijā tu teici, ka... Jā, kaut kā 2000, cik sāk, man kādā praksē. Nē, man liekas bija vairāk, tu Nē, teici. 1500 teicu, vo. Ja? Un tur bija tāda prakses darbs, kur būtu kaut kādi 500, 400 eiro. 400 reizes 1500. Nu, cik tu gribētu saņemt? Jā, par to darbu, ko es daru. Es teicu uzreiz 1500. Nu, viņi tā kā nebaigi neko neatbildēja pēc. Vienkārši kā noignorē. Tad tā kā tas puns tā. Tas ir tajā zoomā. Jā. Viņš skatās kaut citu viļu. Jā, viņš vienkārši novērsies. Tas tāds tā kā, tell me about yourself. Jā. Un tad tā kā tu runā tā, ok, jā, saprat, turpināt. Ok. Saidzēt. Nu, bet tā, tās 4 Tu man tagad iesēji sēklu, kuru tagad dzen savu pirmo asnu. Tieši tā, 4 Nē, bet tu jau nosauc minimumu kā 7. Tātad 4 tas ir sākuma. Tā ir ok sākuma alga. Nē, tā kā prakses, tā kā alga. Jā, 4 ir Prakses līgumu parakstot, Jā. man būs vienošanos Bet tur jābūt ir- ikmēneša atalgojumu, bet kad es būšu pabeidzis savu studiju gaitas, es sagaidu 7+. Un tas ir, Tam jābūt kontraktā. un lūdzu, bez jebkādiem jociem tikšanāšanās ir nopietnas piedāvājums. Uzreiz. Un kāds tev mērķis? Kā tev sākuma alga? Nu, vismaz reāli būtu kaut kāda šitāda cipara. Nu. Varētu vēl tā kā 40,000. Bet Nē, vispār kāds pelnas? 700 eiro stundā. Jā. Tas Bet stundas laiks. ir jau kas pelna tā. Piemēram, Amerikā kaut kādi top lawyer. Jā, viņiem ir vienkārši kāds hourly rate, Jā. kaut kā $1,000. Jā. Nu, tik daudz nevar, ko 400. Nu, tiem korporatīviem, tiem visiem jau 100% ir. Jā. Bet tas ir, jurists arī, tu tā kā es laiku sēdu un lasu papīra lapas. Jā. Un to Es esmu- likumu. Jā, un tad tev jādomā, kā apiet vai kā argumentēt, ka tu neesi Jā. neko slikti izdarījis. Man tas vienkārši visu laiku dirsties vajag. Lasīt, Jā. dirsties. To tur izdarīt, tā, izlasot vienu grāmatu, pieņemsim, izlasīsi Mazā raganiņa. Jordan Petersonu. Jā. Kaut kādu grāmatu un ies šeit dirsties ar visiem. Jā. Mēs varam sākt ar to. Mēs Evo, moš, čē maksā 4 štukas. Šeit barbe, šeit apkopējis kaut kā. Tas, kas tos tā kā vasarā krēsls iznāk. Jā. Un kas Teras. vasarā visiem saka, mēs varamies cietulīt, mēs varamies Mēs pēc ciet. 10 minūtēm Jā. teres varam ciet, lūdzu. Jā. Ejam iekšā vai ejam prom. Jā, un tad, kad paiet tās 10 minūtes, tu ej, un ja viņi vēl nav aizgājuši, tu paņem no viņiem zem tā kā, viņi sēž tur, tā beņģim kāju paņem un rauj ārā. Cilvēki krīt uz muguras. Kur alus salikt un pelnu Jā. trauku, tad to visu to krāsu tā kā. Jā. Glāzes nokrīt. Es brīdināju iepriekš. Jā, paklau, Es jūs Džek, tas brīdināju. nav labi, kā jūs darījāt īsimā. Bet, Kurā nu, jā. bārā maksā tā? Jā, tā. Ausī visdrīzāk. Jā, Visiem ausī maksā paļu 7 ček. štukas, jā, tā kā minimums. Tas būtu zaibīs. 7 štukas minimums.
cik tu cilvēks pazīst ar tik augstiem mērķiem? Nu, nevienu, bet es domāju, tas nenāk par sliktu vispār. Nenāk. Vajag. Nu, Es domāju, vajag. shoot for the stars, aim for the moon. Vai kā bija tas? Nē. Aim for the stars land. Nē, aim for the moon landing between the stars. Vo. Jā. Mēs nākošais epizode būs, ka man būs tās 4 stūks ienākušās. Jau kontā. Man patīk uzreiz arī tā kā ar drošības pilmanu, ka vienkārši man pirmā alga izmaksā mēnesi ātrāk, kad es jau parakstu. Man patīk, ka ir sign-up bonus. Jā, tas te signing bonus, kad viņš ir, es teiktu, vismaz 100% no algas. Kā minimums. Ja ne 150. 150. Nu, forši jau būtu 300% no algas, arī kā signing bonus. Bet tas ir virs, tā kā, teiksim, bet tas ir tad, ja man nav... Viena mēneša alga plus 100% no mēneša algas. Bet 300% es to sagaidu, tad, kad man ir klātienes darbs attālināt, tas var vēl piekrist tam 150 līdz 200%, tā kā signing bonus. Jums jāsaprot, ka klātienes darbs prasa daudz vairāk. Un man, piemēram, dators jāpieslēdz pie elektrības. Mājās sēžot. Elektrība nav pa brīvu. Halo! Jā. Elektrība jāmaksā. Tā kā mums ir ļoti saprātīgs prasības. Jāmeklē, es domāju. Es esmu ielicis sludinājumu. Tā kā meklēju darbu. Minimums 7,000. 7,000. Īstenībā 7,000 ir ļoti daudz. Nav gan. Tā kā tu pat nevarētu iztērēt. Nu labi, ja tu dzīvot kaut kādā... Klusajā centrā un kaut kāds mašīnas paņem. Cik tev maksā tīri visdārgākajā dzīvē? Vecīt, tu paņem A-zonā mēneša abonementu, tev pusi noster. Arī. Nē. Man liekas, cik ir kaut 50 eiro, man liekas. Kaut 70. 80. Nu, labi, ok, 80. Tagad 7,000 minus 80. Tagad, kur mēs liekam Sev pārējo baigies. Bet atcerēs, es man jau vajag izdzīvot kaut kādiem 200 mēnesi, jo es pārējo tak investēju. Jā, tev ir tāds mindsets. Nu, jā. Tad tev būs jādzīvot ķengragā. Safe. Būs pirmais ķengragā, kuram 7,000 alga. Un es paņemšu tā te, es nopirkšu to Xiaomi elektroskūteru un es visu gadu viņu braukšu darbu. Tas kā paslīdēs nokritīs. Un pēc gada viņš jau tāds tā kā pierūsēs, viņš tā grab un brauc uz 5 km. Zikā dažreiz, kad tu paņem kaut boltu vai tūlu, viņš ir sapist un tas ritens iet 8. Un tās bremzes nenormāli čīks skaļ. Un tā kā bremzē pie sarkanā. Jā, bet tu tā brauksim. Bet? Ar 7 štukām kabinā. Labāk būtu redzējis man kontu, jā. Vispār tur Bet plūst. es būšu tāds, ka man būs 7 štukā alga, es būšu tāds fuiks, kur tā kā 20. datumā man būs jau 0. No 7 štukām nav nebūs. Tu vienkārši aizskaitīs uz neksistējušu kontu. Tā kā tu man, ķipa, kur tā nauda pazud? Vienkārši aizsūt kaut kam un būs labāk. Es domāju, vienkārši, zin kā vajag uzsasīt. Tur tiktu kā taisīt giveaway, tā kā algas giveaway. Algas giveaway. Reiz foršā. Tā ir laba ideja, īstenībā. Iepriecina kādu blakus cilvēku, kādu tautieti ar algas giveaway. Un tad tu parādi to Svetbank tā kā paziņojumu, ka ir ienākuši tur 7,300. Ieskaitīs no sija kaut kā. Es domāju, būs baigi safe. Es domāju, mēs varam beigt uz šī algas. Mums jau mēs manifestējām. Jā, mēs manifestējām. Tieši tā. Labi, davai, tā, nebaidieties no tums. Nē, pagaid, zin ko, jāizslēdz gaismas, lai rast to glowing stick. Jā. Šis tā kā... Kur ir tā slēdz? Tā arī tas ir. Aprēķini svārstību periodu. Kā tas izstās pagad? Es nevaru tagad apstīties. Tu nevar apstīties, bet fakts tāds, bet te būs bailīgi. Dāja tā visu. Dāja, čau. Pasties, cik forši īstenībā.